Eiropas komisijas pārstāvis Uldis Šalajevs ir Madonas novadnieks. Savulaik mācījies Ļaudonas vidusskolā, pēc ērgļu arotskolas absolvēšanas nu savu karjeru īsteno Briselē. Būdams atvaļinājumā Latvijā, Uldis devies bezmaksas vieslekciju tūrē pa Latvijas skolām. Tā Eiropas komisijas iniciatīva, kur bijušie, teiksim, absolventi, dodās atpakaļ uz skolu un stāsta par savu pieredzi, arī par Eiropas Savienības jautājumiem. Eiropas komisijas iniciatīva atpakaļ uz skolu tiek īstenota nu jau 9. Gadu. 2015. Gadā šajā akcijā piedalījās 150 Eiropas Savienības lietu eksperti no gandrīz 30 dažādām institūcijām un organizācijām. Jaunieši ir ieinteresēti par to, lai pastāstītu par karjeras iespējām, teiksim, Eiropas Savienības iestādēs, kādas ir prakses iespējas, kādas ir stažēšanās un, protams, arī potenciālajiem, teiksim, darba devējiem Eiropas Savienības institūcijām. Šī gada akcijas laikā Uldis Šalajevs tiekas ar jauniešiem sešās Latvijas vietās, tostarp dzimtajā Ļaudonas pusē un Madonas novada multifunkcionālajā jaunatnes iniciatīvu centrā KUPS. Tā ir papildus iespēja uzzināt, kāds ar brīvprātīgo darbu, kāds ar savām prasmēm zināšanām, kas iegūtas skolas laikā un savām vērtībām, interesēm tālāk veidot savu dzīves karjeru. Varbūt ne tikai Latvijā, bet arī Eiropā, jo katram jau tās intereses un vēlmes ir dažādas. Gunitas Kļaviņas darbs ikdienā saistīts ar jaunatni. Viņas prāt Madonas novada jauniešos ir vērā ņemams potenciāls. Mums ir tiešām brīnišķīgi jaunieši, aktīvi, iniciatīvas bagāti. Jauniešiem ir ļoti labas valodu zināšanas, kas nepieciešamas strādājot Eiropas institūcijās. Jaunieši tāpat veic brīvprātīgo darbu un organizē dažādus pasākumus, tā kā es tiešām saskatu šīs iespējas. Kā atzīs semināra dalībnieki, lielākais akcijas iegūms ir atbildes uz jautājumiem, jo nezināmā par iespējām Eiropas Savienības institūcijās ir daudz. Es vēlos uzzināt par to, kādas ir iespējas ārpus Latvijas, kuras rāda strādāt vai arī studēt. Būdama radošs cilvēks, Paula atzīst, ka sevi Eiropas Savienības institūciju gaiteņos nākotnē nesaskata, taču tāpat kā citi semināra dalībnieki uzsver, ka zināšana un pieredzes nekad nav par daudz. Akcija tiek īstenota sadarbībā ar biedrību Eiropas kustība Latvijā un jaunatnes organizāciju KLUPS māja jaunatne vienotai Eiropai.